Ja patiesos faktus redzētu vidzemnieki, arī viņiem būtu sašutuma pilna reakcija. Šie vārdi no valsts prezidenta Valda Zatlera sestdienas uzrunas palikuši gandrīz nepamanīti. Arī Zatlers tos dziļāk neiztirzāja. Prezidenta kancelējas pārstāvi norāda, ka teiktais saistīts ar politiskās ietekmes veicinātu labvēlību atsevišķiem reģioniem. Piemēram, intereses vērti ir Eiropas sociālā fonda ieguldījumi, kur Vidzemē tikuši 12 lati uz iedzīvotāju, kamēr Kurzemē 140 latu. Vairāk stāsta Liene Barisa. Tas, ka atsevišķu pašvaldību un reģionu kopumā izredzes tik pie valsts atbalstīta un Eiropas finansēta projekta ir lielākas, ja tās kārtēji iekrāsotas pēdiņās pareizo partiju krāsā, jau sen vairs nav nekāds noslēpums. Arī valsts prezidents Valdis Zatlers savā sestdienas runā norādīja, ka laiks tam pielikt punktu. Un runa jau vairs nav tikai par to, ka tiek diskriminēta Latgale. Savus secinājumus prezidents balstījis uz datiem par Eiropas naudas izlietojumu sadalījumā par reģioniem. Programmā uzņēmējdarbība un inovācijas no 2007. Gada līdz šī gada martam, Kurzemē tikuši 32 lati uz iedzīvotāju, kamēr Zemgalē, Latgalē, Vidzemē un Rīgas reģionam 10 līdz 12 lati uz iedzīvotāju. Citās programmās šogad starpība nav tik izteikta, taču tendence nav jauna. No 2004. Līdz 2006. Gadam no Eiropas sociālā fonda ieguldījumiem Kurzemē tikuši 140 lati uz iedzīvotāju, kamēr Rīgai 30, Zemgalei un Latgalei 20, savukārt Vidzemē tikai 12 lati uz iedzīvotāju. Taču Finanšu ministrijā, kas atbildīga par Eiropas fondu, sadali problēmas nesaskata. Jaunākie dati liecinot, ka Eiropas naudas sadalē kopumā situācija par reģioniem ir līdzīga. Iepriekšējā plānošanas periodā tiešām varot piekrist, ka Kurzeme startējusi sekmīgāk. Taču esot jāņem vērā, ka daudz ko nosaka projektu sagatavošanas un īstenošanas kapacitāte. Tam, ka Eiropas naudas plūsmu vajadzīgā politiskā gultnē varētu ievirzīt izvēloties atbilstošas projekta kritērijus, ministrijā īsti nepiekrīt. Tad jūs sakāt, ka politiskās ietekmes nav šajā sfērā? Es gribētu sacīt to, ka šis te process ir maksimāli, teiksim, pēc procedūrām caurskatāms, lai mēs varētu sacīt, ka šie kritēriji ir apstiprināti tādi, lai pēc viņiem varētu izvēlēties visefektīvākos projektus. Piebildīšu, ka kopumā Eiropas projektiem pieejamās naudas summas ir milzīgas. 2007.–2013. Gada plānošanas periodā pieejami 4,5 miljardi latu. Savukārt, iepriekšējā periodā no 2004. Līdz 2006. Gadam apgūti 439 miljoni latu. Liene Barise, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.